Es viņu, ja tas tiek dots priekš jums. Tas ir tik smieklīgi. Tā, pa dimē... Ai. Sveiks! Jums vēl bišķiņ jāpagaidā. Tā, mēs labprāt pastāstītu par dimensijām visām šiem sēnītēm piramīdā. Un labdien, nedaudz agrāk jau, bet mēs vēl virzīsimies. Tā, nu kā jūs sauciet to par sektu? Sanākuši visi izolējās no apkārtnes noslēgtā telpā. Saspiežās kopā, jo nu tulīt tik būs, un tulīt tad arī būs. Tā, vai pirms mēs jebkādā veidā turpinām šo saziņu sarunu, telefonu sarunu, uzgaidzāt uz to pareizo numuru, trapijāt kaut kur, mēs domāsim, kasīsim pauri, kā jums atbildēt. Šajā sarunā būs ļoti labi, interesanti. Vairāki čuvaki, kā jūs saucēt, ir jau klāt, cits ir izplats kājas, rokās tēja, un davai, tad sākam, kasīsim degunu, urbināsim, ko tad mēs šeit varam salīmēt kopā. Tādējādi, pašā galvenā domā, lai tas jums nodara kaut kā kādā veidā, lai tas tiek pastāstīts kaut kādā veidā, būs vēl nedaudz smadzenes jāpalauž, lai vispār to varētu izstāstīt tā, lai kaut kādā veidā tas tiek saprasts. Ir, domēr, nepilnības. Bet tas nesatrauc. Es domāju, nepilnības vārdiskā informācijas apmaiņā. Sarulē ar kokam un sāniem. Tā, pirms mēs turpinām arī jautājumu. Nē. Tātad kāds ir pirms turpināšanas jautājums? Tās jaunākās ziņas uz jūsu pasaules. Tu kādas varbūt jaunākās ziņas? Tas ir šis nekāds interesanti. Tā, es nevaru jums izstāstīt, cik šeit viss noteikti šausmīgi interesanti. Tā, nu, ja jūs gribētu zināt par ziņām, tad vismaz noprecizējiet, kādā virzienā jūs gribētu zināt ziņas. Arī ziņa, ka tā ir šausmīgi interesanti, tomēr paliek ziņa. Kādā rakursā jūs skatieties? Jaunākais izgudrojums jums. Nu, mums viss izgudrojums ir tas, ka mēs atklājām vēl vienu veidu, kā vēl vairāk, kā jūs sauciet sevi uzliesmot vēl vairākā starojumā priekā, tādā, ka pat ķermenis uz kādu neilgu brīdi augstākā sajūsmā izgaist, ir tikai ļoti liels starojums, un viņš absolūtā prieka svētlaime atgriežas atkal un saka, cik tas bija interesanti. No, pēdējā trīs izgudrojumi šajā tēmā bija kādi? Pēdējais izgudrojums. Tu ej, par šo dimensiju, tu ej, virzies. Pārsvarā viss ir zeltaini, gaišs, spošs, un viss ir absolūti laimīgs, priecīgs, pilnīgs. Un tu pēkšņi apstājies ejot un saproti, un uzliesmo vēl lielāks prieks sevī. Vēl lielāks prieks par neko, par vienkārši to, kad pasties, cik interesantā vietā mēs esam, pasties, cik interesantā gaismas vietā es esmu. Vārprāt, cik tas ir interesanti, un tas uzlies mums nāk, un viņš pēkšņi uzsprāks starojumā, un pēkšņi sanāk pilni. Mēs visi riņķī un abrīnojam, pasties, tu tas atgriezīsies, un tad viņš atgriežās, un viņš ir, ai, cik tas bija interesanti, un ko tad arī, es vienkārši gāju, un bija šausmīgi interesanti. Bez iemesla, bet iemesls tomēr bija no iekšķināts ārā. Bez teiktu, tā ir prieka enerģija. Lai jūs to saprastu, blīvā prieka gaismas enerģija, pavisam noteikti blīva, redzama, sajūtāma. Spēcīga spontāna uzliesmošana, izstarošanās, realizēšanās. Mēs to diezgan bieži praktizējam. Cilvēks pats var izgaist, bet tas viņa ķermenis nevar izgaist. Viņš kaut kādā veidā pārmaterializēsies citā matērijā. Kādā? Nu, ķermenis fiziskais ir pilns, ar ko jūs sauciet ar smago enerģiju, ar blīvo enerģiju. Ar jūs varētu saukt arī par melno enerģiju, jūs varētu saukt arī to par elektrisko magnetisko enerģiju, vienalga, kā jūs sauciet. Viņš pats par sevi nevar transformēties gaismā.
ir atsevišķos gadījumos praksē, ka tas ķermenis paliek, bet gaisma realizējās, un tas, kas realizējas gaismā, aiziet gaismā projām. Bet joprojām kaut kas no tā fiziskā ķermeņa, kā jūs redzat, dematerializējas un paliek pāri. Pats fiziskais ķermenis pilnībā tīri aiziet gaismā nevar. Ir varianti, kad fiziskais ķermenis var atnākt no gaismas, materializēties un tāpat aiziet projām. Tā, runājot par dimensijām. Vai šis jautājums ir atbildēts, vai mēs turpinām dimensijas? Nu, šis jau vienīgi bija kaut kāds liecības klasīts, ka cilvēki kaut kādi jogas tomēr ir gaismā pārētuši. Viss, kas jums šajā pasaulē ir lasīts, dzirdēts un pēc tam ilgi prātots, vienmēr kaut kas no ķermeņa paliks pāri. Vienmēr savādākā veidā tas realizēsies. Vai tas realizēsies, kā jūs sauciet, dūmos, starojumā, pelnos? Vienkārši sadegušā ķermenī, kas vienkārši paliek nekam nederīgs, un tā tālāk, kaut kas vienmēr paliks pāri. Tīri tā, kā mēs domājam fizisko ķermeni pacelt gaismā, tā, ka viņš turpat paliek funkcionalējošs, īsti nav iespējams. Var pacelt ģenētisko struktūru, un pēc tam tā ģenētiskā struktūra tajā pašā pasaulē manifestējās. Ir daudz un dažādi veidi, tieši tā, kā jūs sakiet, fizisko ķermeni pacelt. Nu nē, vienmēr kaut kas paliks pāri. Redzams, neredzams, sajūdams, nesijūdams. Čībiņas. Tā, pirms mēs turpinām pa dimensijām. Vai ir kāds, kas grib kaut ko šajā pašā tēmā? Šis jautājums reivirza stāstu par dimensiju, kas tad paliks pāri, kas tad ir tas, kas paliek pāri. Kas tad ir tas, kas veido, kā jūs sacīt, blīvākas dimensijas, kas ir tas, kas veido augstākas dimensijas. Vai ir kādi jautājumi, pirms mēs turpinām? Nu, ir lasīts, ka tur Himalaja kalnos čoki kaut kā 3 metrīgi sēž alās. Paus stāvoklī jau kaut kāds tūkstošs gadus. Viņu ķermenis sēž alā jau tūkstošs gadus. Viņiem pašiem ir daudz interesantātas citas lietas, ko darīt. Viņi tā kā uz laiku ir aizgājuši vai pavisam? Ķermenis ir palicis, kā jūs saucēt, iekapsulēts, ar dzīves enerģiju joprojām iekšā tajā. Atstālināti, tiek visu laiku papildināts, uzturēts. Paši būtnības, būtnes ir izvēlējušās šādā veidā palikt saistītam. Atbildības sajūta pret to ir, vajadzības sajūta pret to ir. Paši izvirzās atradīties citās pasaulēs, citās dimensijās, joprojām, lai saglabātu, kā jūs saucat, ģenētisko informāciju kaut kādā veidā, lai tā paliek kā mantojums. Tā. Ja viņi ieiet atpakaļ tevis ķermeņos, viņi būtu dzīvīgs? Ieiešana atpakaļ prasīt laiku, tas prasīt ļoti daudz, kā jūs saucat, enerģiskās izlādes, uzlādes, atlādes, izstarojums, aktivizācijas, bet tīri, tehniski, jā. A kāpēc viņi vispār tos čemodāns nesakrāmē, kāpēc viņi, nu? Tā ir viņa individuālā izvēle. Ir jums ļoti daudz arī nezināmi cilvēki, kas ir izdomājuši aiziet transformēties par akmeni un palikt saistīts ar to akmeni patstāvīgi. Ir arī tādi gadījumi bijuši. Ir arī bijuši cilvēki garīgi attīstīts, izdomāt transformēties par koku un daļu no sevis turpināt izpausties kā koks saiknē ar zemi, bet viņu vēlēšanās ir būt tomēr arī savādākā formā. Līdz ar to katru individuālo vēlmi vienmēr tiek respektēta. Ja tas ir no šādi prakses metodikas tev uz zemes, vai jūs pie sevis arī tāds pieprasījāt? Visur visādas būtnes un čuvaki apkārt ir šeit atkarībā no jūsu redzējuma. Tas ir kaut kas uz zemes, brīnumains, nepieredzēts savādākas, balsoties tikai no jūsu individuālā redzējuma. Kāds jums ir ejot šo dzīvi uzkrājies. Bet prakses ir visdažādākās. Ir arī, kā jūs saucat, apziņas formas, kas izdomā pēkšņi, es gribu būt liela planēta, pukša liela planēta gatava. Tā kā paplašinājums ir, ja? Tas tā kā forma, kā tu jūties komfortabli izpausties, piemēram, runājot par jūsu pašu ņemšanos. Sēž, un ir forma, ka es gribu kārtīgi ņemties. Aizējam savādākā formā, aizējam būt savādākā formā, izpausties savādākā formā, komfortablā formā, ērtā formā pēc pašas izvēles, pēc pašas vēlmes. Tāpat kā mēs stāstījām, tu ej un ej, un pēkšņi tu gribi šausmīgi priecāties, tu to dari. Tā, nevilksim gumiju garumā, stāstīsim par tām jūsu dimensijām. Man ir viens jautājums. No, bet burvīgi viens jautājums. Katrs nākošais jautājums īsinās tēmu par dimensijām. Tā. Ātri. Ātri. Fiziskais ķermenīts. Fiziskais ķermenīts. Ja man dvēseli atdalās no viņa un atstāja viņu šeit uz zemes, es kaut kādā veidā tomēr palieku saistīt ar viņu, kamēr tas ķermenīts. Tā jūs runājat par nāvi? Nu,
Viss, kas paliek saistīts, ja jūs sadzēt par nāves brīžu, ir viss tas, kas tev emocionāli joprojām piesaista ar to pašu ķermeni. Citi aiziet, un viņi pat negrib skrīties atpakaļ, un viņi tikrīt skatās no ķermeņa, viņi vairāk nestāvs atpakaļ, viņiem pilnīgi vienalga. Citi aiziet, oi, nu man bija vēl tik mīļš kaķītis, man bija tik mīļš sunītis, man vēl bija tik mīļi mazi bērni, varētu aiziet viņus vēl kādu nakti pabiedēt. Un tādā garā. Būt klāt, izpausties. Bet šīs emocionālās piesaistas, nu tā kā, nu kaut kādā citā, es pārēju citā dimensijā bez tādas emocionālās piesaistas, bet tomēr man piesaista kaut kā zeme pati kā tāda zemes enerģija. Tātad, nu es palieku mūžīgi saistīta ar viņu vai vienkārši... Mēs teiktu šajā gadījumā, tas vienkārši atspoguļojums iekšējiem dabiskajiem stāvoklim, līdz ar to iekšējais dabiskais stāvoklis savu pilnību, savu iekšējo būtību vēl vairāk izpauž šādā veidā, kā jūs sauciet zemisks, zeme, dabisks un tā tālāk, kā jūs teicāt paši stāstījāt, ir čoveki, kas vienkārši paliek alā par akmeni, sēž un meditē, meditē. Viņi tā joprojām vēlas palikt saistībā, viņi joprojām tā izpaužās, izpaužoties tā, arī kā tu stāstīji, izpaužoties tā, ir saglabāta sava pilnības sajūta, sava sajūta, kas liekas ļoti patīkama, kas liekas ļoti papildinoša, kas liekas ļoti tuvinoša, kas liekas sirds saistības un tā tālāk emocionālās saistības un tā tālāk, tālāk. Tas tajā brīdī tev pilnveido, tas tajā brīdī tev ir vajadzīgs, tas tajā brīdī ir tas, kas tev ir vajadzīgs. Tātad, ja mēs aizzemam, mēs domājam, ka mums ir saikne, kas jūs vienmēr, mūs vienmēr dzīves vēl atpakaļ uz zemi, tātad nav runa par saikni, ja tu jūti, ka tas ir kaut kas, kas tev pilnveido būt uz zemes. Ja tas ir kaut kas, kas tev pilnveido, tad labprāt ar lielāko prieku sasniegtu vēl lielāku pilnību būdams uz zemes. Tu vienu brīdi nedomā, ak nē, domāt, ka man jāatgriežas zemes ir slikti, man nevajag atgriezties zemes slikti. Tātad, vēlreiz brīvāks domgājiens, savs dabīgums ir jau sava augstākā garīgā izpausme. Klausīties savu dabīgumu, savu iekšējo balsi, savu enerģētisko būtību un būt ar to vienā vilnī. Kur tas ir, kā tas ir, kā tev ir viskomfortāk, kā tev ir sētāk. Tieši tas ir tavs augstākais garīgais potenciāls līmenis un tā tālāk un tā tālāk. Nav nevienā visumā iedalīts tāds, ja tu dzīvo zemes, tu esi kaut kas zemāks. Nav nevienā visumā iedalīts, ja tu esi kaut kāds esības čuvaks, ka tu esi kaut kas ļoti augsts. Kāds ir tavs būtiskais garīgais stāvoklis, kā tu jūties, tas ir tavs iekšējais garīgais stāvoklis, tas iekšējais līmenis. Vai es varu būt vairākas pieredzes vienlaicīgi uz zemes? Cilvēks ir vairākas pieredzes vienlaicīgi uz zemes. Vienlaicīgi šajā pieredzē toreiz ir visi mēs kopumā, visa šī piramīda, visi šie cilvēki individuāli kopumā tu jau esi, vienlaicīgi vairākas pieredzes vienlaicīgi. Ne tikai tā, un arī tā, kā tu domāji, tā arī. Tā, pa dimensijām, vai ir vēl jautājumi? Ot, šeit sakrā bija viens jautājums ar vienu... Dimensionālie jautājumi. Arī, jā. Tur vienu meiteni no 700 gadus nākotnes čanelinguja, un tad viņi stāstīja, ka viņi paši zīmē dvēseļu kartes, nu, kādā inkarnācijā, ka tā dvēsele kādā veidā ir tur inkarnējusies, un kādas pieredzes gūlas, un tad tā karte tā kā raksturo to individuālo dvēseli ļoti spilgti vai, nu, ļoti precīzi, vai paši kaut kas tāds. Tātad 700 gadu nākotnē bija sieviete, kas zīmē karti balstoties uz savām atmiņām, balstoties uz citu pieredzēm, vai kā jūs to domājat? Nu, es to sapratu, ka nevis viņi tīri individuāli pat priekš sevis, tā skaitā priekš sevis, bet kā tāda normāla praksa, ka tajā, nezinu, līmenī, tajā frekvencē, tajā dimensijā viņi praktizē tādu, nu, netieksim, izklaides vai izziņas veidu, ka zīmē dvēseles karti, kurā frekvencē, kurā dimensijā, kādā laika telpā viņi vienlaikas inkarnēs. Ko līdz jūs sāksiet apzināties savu dabīgo enerģetisko būtību, piemēram, tā kā mēs? Tā kā mēs pastāstīsim stāstu, ka tā kā mēs varam enerģētiski, brīvi pārskatīt visus savus dimensionālos slāņus, visus savus dimensionālās būtības. Caur šo apziņas stāvokli vienkārši brīvi var pārskatīt. Tātad, tie, kas ir nākotnes cilvēki, tie, kas evolucionāli garīgi virzīsies uz priekšu, viņiem būs ļoti viegli pārskatām visi savu dimensionālie slāņi, visi savu dimensionālie aspekti, visi savu dimensionālās būtības. Tajā brīdī tā būs interesanta rotaļa izpausties un saprast augstāko dabu, kā tas augstākais izpaužās veidojot šīs visas unikālās skaistās pieredzes, saliekot tos kopā, apkopojot tos kopā, tiek iegūta izpratne, kā tad augstākais izpaužās, līdz ar to pietuvoties vēl tuvāk augstākajai
augstākajam, ko jūs saucat augstāko es, ko jūs saucat par dievību, ko jūs saucat par gaismu, ko jūs saucat par pilnību. Tādējādi caur to tiek iegūt vēl lielāka saikne un pietuvināšās savam augstākajam, izprast un vienmēr paliks izpratne par to, kas es esmu, kāpēc es esmu, šis ir vēl viens rīks, kā es varu sevi iepazīt, vēl tuvāk, vēl augstākos līmeņos un virzīties tuvāk pilnībai. Ko līdz jūs vairāk sāksiet, kā jūs sauciet channelingot, ko jūs līdz vairāk sāksiet, kā jūs sauciet garīgi, enerģiski atmosties, visi ar to jūs sāksiet lēnām sastapties, ka jūs sākiet pārskatīt savus iekšējās enerģijas būtības, vai tā ir interese, vai tās ir bailes, vai tie ir uzskati, vai tie ir viedokļi, vai tās ir agresijas, vai tās ir dusmas, vai tās ir depresijas, vai tās ir vēlmes kaut ko izzināt, vēlmes kaut ko atrast, visas tās vibrācijas pārsvarā atspogļos jūsu multidimensionālo būtību šajā pašā virsmā, caur kuru jūs atbrīvojot, izprotot, pilnveidojoties, uzzinot, atrodiet un pilnveidojot savu augstāko dabu, līdz ar to tas vienkārši virza jums tuvāk un tuvāk, tas ir vēl viens rīks, vēl viens instruments, kas virza jums tuvāk un tuvāk. Katrā dimensijā, katrā slānī, arī nākotnes slānī, ceļš līdz tam ir vienāds attālums, bet virziens veids, kā to sasniegt, ir dažādāks. Tātad šis 700 gadu nākotnes cilvēks caur šādu ceļu cenšas atpazīt, saprast sevi. Citur caur šādu stāvokli cenšas atpazīt sevi. Tie, kas jau ir sevi atpazinuši un sapratuši, viņi jau vairs nav, kā jūs saucat, šajos dimensiju līmeņos. Tā. Par dimensijām. Vai turpināsim, vai vēl jautājums? Jautājumi drīkst. Es nezinu, vai drīkst. Labi jautājums, kā tās zemākās tās agresiju, dusmas, kā viņi transformē pozitīvās enerģijas? Jūs katrs kādā no dzīvēm arī šajā esiet dusmojušies. Jūs katrs esiet vēlējies izpausties kā dusma, izgaršot dusmu. Jūs katrs esiet vēlējies izpausties kā kaut kas slikts. Jūs katrs esiet vēlējies izpausties visās krāsās, ko šī, kā jūs societ, realitātes pieredze piedāvā. Jūs katrs esiet ar to saskāries. Kā tas ir bijis, tā ir bijusi jūsu paša izvēle. Jautājums, kā to atbrīvot, ir vienkārši apzināties, izprast to pieredzi, saprast to pieredzi, nevis pretoties tai, bet saprast, kāpēc šis te konkrētais mirklis, šis te konkrētais moments man tā iesita pa bērniņiem. Kāpēc šis konkrētais moments man tā parāva vaļā? Kāpēc šis konkrētais moments man tā uzpeld apziņā? Kāpēc šis konkrētais moments man klauvē pie durīm un saka čau? Atver durvis un nē, kas tur ir, es negribu redzēt. Nu, bet atver durvis, nē, tur durvis. Un viņš daudz stiprāk, un tu slēdz tiet uz stums kapi priekšā, un tu sēdi tajā šaurā istabā stūrī nobijies. Es negribu zināt, kas ir. Un atver durvis, un tur pasniegs, jums ir vēstule. Un tad nē, bet kas tajā vēstule iekšā? Jābaidās, atver vaļā. Paldies par to, ka tu esi. Un pasniegs pasaka, paldies, lai jums jauka diena. Un tad, Tātad jūs paši cilvēki veidojiet savu iekšējo reakciju uz situācijām. Jūs paši viņas saspīlējiet, uzmundriniet, uzjundiet, pārveidojiet, balstoties uz tā visu, ko jūs esat dzirdējuši, uzskatījuši, ticējuši, ņēmuši vērām, balstoties uz to, kā jūs sabiedrību jūs paši audzina, jūs veidojiet paši savu iekšā interesantu karuseli. Tā. Es saprotu, ka par dimensijām mēs drīz sāksim runāt, varbūt ir vēl kāds jautājums. Vai jūs vēlaties par dimensijām, vai jūs vēl kāds jautājums? Nu, bet tad varētu tā tilta jautājumu, no tie par tām gaisa. Tilta jautājumu. Jā. Tad ir... Kādā leņķī? Un tagad... Cik liela ir svarnesamība? Labāk. Bet tad ir, var tā pieņemt, ka konkrēti manai dvēselē ir kaut kāds izpausmes citās dimensijās. Mēs vēlējāmies tev pastāstīt par vienu no tavu izpausmi ar lielāko prieku. Ja šāds jautājums tiek uzdots, mēs pastāstīsim, kad viens no tiem šausmīgi interesantījiem... Arī sirsnīgiem un skaistiem ir bijis karotājs. Nu, bet viņš ir tik interesants. Varams, spēcīgs, interesants. Ieciklējies vienā domās savā viedoklī un tik močījus priekšu. Vai ir vēl jautājumi? Samurais. Nu jā, bet tad ir jautājums vairāk par tām citām. Nu, šitas ir šajā dimensijā, uz zemes vai kādā? Visi. Tie dimensiju lauki jums visiem ir pārskatāmi tieši tagad, balstoties uz to jūsu gatavību, balstoties uz to jūsu
prātu viedoklību, uzskatāmu, prāta gaisību tīrību, paša gaisību tīrību, tas ir vienīgais ierobežojums. Arī doma, ka es vēlētos viņu redzēt, ka man vajag viņu redzēt, ir ierobežojums. Ļauties būt un viss tas, kas ir vispiemērotākais, pats atnāks. Un soli pa soli ejot, mēs sapratīsim to, ka viss pats nāk, viss dabīgi pats nāk, jo tu jau tas viss esi. Tu jau tas viss esi. Tā. Pastāstīsim vēl vienu plašāku stāstu, balstoties šo jautājumu, šo tēmu, ko mēs stāstījām. Kolīdz cilvēks iemiesojās kā tīrs, gaisīgs, atdalīts no savas dvēseles, atdalīts no savas būtības. Viņš uzreiz sāk uzņemt visu, kas ir apkārt, visas vibrācijas slāņas apkārt. Iedomāsimies vienkārši dvēseli kā spožu baltu mākonīti. Mākonītī kaut viena daļa jūtās nepilnīga, nerealizējusies. Viņa sāk veidot automātiski individualitāti, jo viņa sāk atdalīties no tā visa kopuma. Viņā iekšā enerģijas sāk rezonēt savādāk, automātiski viņa atdalās no tā visa kopuma. Atdaloties, viņa sāk domāt, man ir savs virziens, man ir savs ceļš, man ir savs uzskats. Viņa izdomā vienu brīdi piedzimt uz zemes. Jo viņai likās, ka tur ir jāiet tajā brīdī, ka viņa piedzimst uz šīs zemes burvīgās, skaistās, absolūti pilnīgās pasaules. Viņa uzskrāja tik daudz apkārtējo viedokļus, uzskatus, un tā paša mazās dvēseļas daļas būtiņa sāk rezonēt citā vilnī. Citā vilnī rezonējot, viņa kļūst vēl un vēl vairāk atdalīta no sevis. Automātiski vēl un vēl vairāk informācija par sevi nav apkopojama, nav sasniedzama. Kolīdz jūs sākat virzīties sev, apzināties sevi, saprast sevi, visas liekās enerģijas no jums sāk nākt nost, visas liekās enerģijas domāšana, bailes, uzskati, viedokļi, dusmas, tā tālāk, kas katram šķiet nepiederīgs, sāk atbrīvoties, atlaisties, un tad jūs iekšējais starojums sāk nākt vairāk uz āru, un tad jūs sākat lēnām apvienoties atkal ar jūsu pirmatnējo dabīgo stāvokli, kurā jau ir jūsu visu pieredzes apkopotas vienā informācijas mutulī, kurā lēnām jūs visu pieredzes tiks sakopotas, apkopotas, izprastas, saprastas, kāpēc tas ir bijis, kāpēc tas bija vajadzīgs, un tā tālāk. Līdz ar to apzināties savu dabīgo stāvokli, apzināties savu būtību, apzināties sevi, automātiski virzīs tālāk jūs pietuvoties, tai, ko jūs saucat pa gaismai, izpratnēji, apziņai, brīvībai un tā tālāk un joprojām. Tā. Ir vēl palicis nedaudz laiciņš par dimensijām. Šoreiz mēs neprasīsim vēl kādi jautājumi. Diemžēl. Nāksies atturēties. Tātad, kā mēs iedalām dimensijas, kāda ir mūsu izpratne par dimensijām, kāda ir mūsu redzējums par dimensijām. Pirmkārt, jo blīvāka virsma, jo blīvāka vide, jo fiziskāka tā dimensija. Gluži vienkārši sakot, zem šīs dimensijas kaut kas ir jau faktiski nefizisks, nekustīgs. Drīzāk tā, pārāk fizisks, nekustīgs, neapdzīvojams. Viņš spēja uztvert tikai augstākas enerģijas, lai viss lēnām kustētos un dzīvīgāks paliktu. Tā, mums ir jāsāk konceptualizēt ļoti daudz kas. Tā, viss ir iedalīts vēl divos slāņos. Pirmkārt ir enerģētiskais slānis, otrkārt tas pats enerģētiskais slānis. Mīja darbojoties ar kādām matēriskām enerģijām, ko mēs varētu saukt fiziskā enerģija, kas ir tumšveidīga matēriskā enerģija, magnētiskā lauka un tamlīdzīgi. Mīja darbojoties arī ar citām enerģijām, kas ir citā dimensija enerģijām, kas ir arī jūs sauktā esības enerģija, baltā gaisma, vai arī mīja darbojoties tā var ar dzeltno gaismu, mīja darbojoties var ar zilo gaismu, mīja darbojoties enerģētiskā apziņas būtība, mīja darbojoties ar šīm enerģijām, veido atsevišķu dimensiju, atsevišķu telpu. Starp posmos, starp šīm dimensijas saskarsmēm pārstrāja pārējais posmi. Piemēram, ir no fiziska pārējais posmas uz gaisīgumu, gaismīgāku, ir pārstrā posmas, kad tik viss sāk kļūt nefiziskāks. Tā, skatīsimies to no cita leņķa. Teiksim, viss, kas ir, kā veidojas pašas tās, ko jūs saucat par fiziskām dimensijām, veidojas mīja darbojoties lēnākām enerģijām. Faktiski lēna enerģija ir stīva enerģija, bet viņa mēra ir kopīgsti, proporcionāli sajaukusies, ar ko jūs saucat par gaismas enerģiju. Jo vairāk jūs meditēsiet, jo vairāk jūs uzņemsiet augstākas enerģijas, jo vairāk jūs apvienosieties ar gaismas enerģiju, kas ir neierobežot ātrumā rezonējušas gaismas enerģiju, tad jūs sāksiet apvienoties un jūs paši paliksiet mazāk fiziski, vairāk enerģētiski, jūs visa dzīve tāda sāks palikt, jūs jau sāksiet dzīvot uz šīs enerģijas bāzes, šīs enerģijas balstīt, visu jūs dzīve ar laiks kļūs relatīvāks.
Tātad šajā gadījumā jūs varat teikt, ka jūs virzieties kaut kā par enerģisku dimensiju augstāk, kur viss vibrē, rezonē aktīvāk, ātrāk, ātrāk. Kā tas vizuāli izskatās? Vizuāli izstās tā, kad ir dubļi un ir gaisma, gaismīgs, šķidrs, vēsīgs, gāzvērīgs ūdentiņš. Kad jūs virziet roku dziļāk, viss kļūst blīvāks. Bet ko līdz jūs pats sākiet starot, tik dziļi jau vairs nevar aiziet, tur pat nevar pakustēties, viss ir stīvs, tumšs, es neko neredzu, viss kļūst norobežojošāks un tamlīdzīgi. Ko līdz jūs sāksiet virzīt gaismu iekšā, ko līdz jūs sāksiet virzīt gaismu sev iekšā, jūs pats automātiski uzpeldēsiet augstāk. Tas pats slānis, tā pati pasaule, tikai viss daudz enerģētiskāk, augstāks. Tātad šī vairāk, ko mēs stāstam vispārīgi tagad, ir vairāk tā fiziskā pasaule, kā tiek veidot, kā uzturās fiziskā pasaule jūsu dimensijā, tā pārsvarā ir proporcija, kā jūs saucat gaismas enerģiju, atsevišķās rezonantes frekvencēs, balstoties ar to, ka jūs saucat blīva enerģija, kas faktiski vispār nerezonē. Tātad atsevišķi pa līmeņiem veidojas atsevišķas dimensijas, un dimensijas uz augšu iet bezgalīgi, jo tas ir bezgalīgi pātrinājums. Tālāk. Interesanti. Tā. Kā mēs nodalam? Un kā jūs paši veidojat un nodaliet savu realitāti? Kā jūs paši veidojat un uzturēt savu realitāti? Balstīts ir uz to, kādā līmenī jūs pats sevi uzturēt. Kā mēs uz to skatāmies? Jo vairāk prāts, jo stīvāka, blīvāka tā realitāte. Prāts ir tā kā jūs ankurs. Jūs uzskat, jūs domājušana ir tā kā ankurs, kas cenšas jūs saglabāt kaut kādā noteiktā dimensijā. Piemēram, ka jūs apzināties. Ka jūs redzēt to, kad ir savādāk, varbūt brīvāk, varbūt skaistāk, varbūt gaisīgāk, varbūt redzīgāk. Kāpēc man ir jādomā, ka tas ir ierobežot, tas var notikties jebkādi. Es varu dzīvot jebkādi, kā es vēlos, man nevajag par neko uztraukties. Jūs sākiet savas enerģijas realizēt, kā jūs societ vairāk gaismīgāk. Paņemsim redzējumu no citām dimensijām, citiem čokiem. Tas ir tik interesanti. Paņemsim mūsu uzskatu. Mums nekas nav jādara. Mēs nekur netiecamies. Mēs nekur netiecamies iet glābt, palīdzēt kādam, darīt kaut ko, aiziet to, palīdzēt bērniem, man ir atbildība par bērniem. Mums viss ir pilnīgi plūstoši brīvi, tā kā tas ir. Mums nav vēlme pieredzēt kaut ko, mums nav vēlme darīt kaut ko, mums nav vēlme sasniegt kaut ko. Mēs esam pilnīgi vienīgā vēlme, kas mūs joprojām šeit notur, ir vēlme izzināt prieku, vēlme izzināt, ārprāts, viss ir tik šausmīgi interesanti, viss ir tik skaisti interesanti. Tā ir vienīgā prāta vēlme, kas vēl ir palikusi pāri, kas it kā mūs notur visu kolektīvo šajā dimensijā. Jūsu dimensijā ir ļoti daudz, kas pēc kaut kā ir jāattiecās. Kaut kas ir jāsasniedz, man vajag ēst, man vajag to, man vajag šito, visu laiku pēc kaut kā ir jātiecās, līdz ar to tas notur jūsu prātu atbilstoši tajā dimensijā, kur jūs atrodaties. Ja jūs sākiet noskaņot sev uz brīvīgāk, gaisīgāk, jūs sākiet virzīties gaisīgāk, augstāk, citās slāņos, citās dimensijās, pat tā, kad jūs būdam šeit, jau varētu dzīvot pasakaini pilnu pasauli tādu, kādu jūs vēlaties, un brīžiņ pat šitīsies, ka laiks nemazam kā tāds nav, viss notiek balstoties tikai uz to, kā es ļauju sev dzīvot, kā es ļauju sev būt, kā es ļauju sev elpot, kā es ļauju sev priecāties, kā es ļauju reaģēt sev uz savu dabīgo stāvokli, tā tas viss var notiksies, jo reaģējot sev uz savu dabīgo stāvokli, jūsu dabiskais stāvoklis ir tas, kas materializē jūsu visu vidi, materializē jūsu dimensiju, materializē jūsu pieredzes. Ja jūs esat vienā saiknē ar savu dabīgo stāvokli, visas pieredzes materializējas pēc jūsu vēlmes, jūsu pieredzes, laiks vairāk no robeža, robeža vienīgais tas, ko vēl skaistāk es vēlos pieredzēt, vai arī man jāiet palīdzēt, tam jādara tas, jāiet uz skolu, vēl 300 diplomi, es esmu vēl bankā kredīts, jāsamaksā vēl kredīti, es nevaru būt brīvs, kamēr kredīts. Cik daudz jūs ierobežojat tādā, jūs teiktu, enerģētiskā prātslānī jūs var paliekat. Virzīsimies augstāk uz citām dimensijām, teiksim, kā jūs societ, mazāk prāts, aiziet arī uz citu planētiešiem. Viņiem joprojām ir vēlme kaut ko darīt. Viņiem joprojām ir vēlme kaut kur virzīties, viņiem joprojām ir vēlme kaut ko sasniegt, tas arī notur viņus šajā, kā jūs societ, dimensiālā līmenī, jūs societ to fizisko, nezinu, ceturto dimensiju, kā jūs to societ, jūs paši izvēle. Kolīdz tiek apzināts, kad ir mazāk prāts, kolīdz tiek apzināts, kad viss, ko es vēlos, ir izsmelties, viss virzās augstākās dimensijās, augstākos enerģijas slāņos, kas ir daudz pilnīgāki, sajūta līmeņi kvalitātes ir savādākas, ir tiek izsmelta visa šī pieredze, jūs virzieties augstāk par citām pieredzēm. Citām vēlmēm, mazāk prāts, mazāk vēlme, līdz ko palīg vienkārši vēlme, es vienkārši esmu. Pats pilnīgs, kāds es esmu, es esmu.
man nekas nav jādara, man nekas nav jādara. Es esmu pašā savā pilnībā, visas manas vēlmes ir pilnībā pilnīgas, apmierinātas tagad. Tagad, un tiek starots patstāvīgi, absolūtais pilnīgais stāvoklis uz āru. Šāda vibrācija pasaule ir jau daudz augstāk, kurā nav nekas no fiziskās matērijas, kurā pat nekas no formas nav vairāk. Tā, vai ir vēl kaut kādi jautājumi, vai jūs vēlaties vēl precizējumus uz kādiem atsevišķām tēmām? Jā, par šito precizēju. Tad nu, tā dvēsele, kas mākonītes tur atdalējās ar savu to, nu nezinu, kaut ko vibrāciju, tad viņi izdomāja piedzimt, pieņemsim šīs pasaules. Un tad no tā tava stāstījuma varētu padomāt, ka vēl blīvāk par šo pasauli ir pasauli, kurā viņš nemaz nevarētu piedzimt. Ja? Es esmu nedaudz tālāk uz blīvākām pasaulēm, enerģētiskām un tā tālāk. Pārsvarā visi vai daudzi tie, kas sāk uzņemt pārāk daudz, kā jūs sauciet dusmas, agresijas, bailes, viņu vēlme, viņu dabīgais stāvoklis ir vēl vairāk to pieredzēt. Viņi paši alkst pēc tā, lai vēl vairāk pieredzētu. Ejot atsevišķi zemākos slāņos balstoties uz to, ko viņi vēlās, ko viņi tiecās vēl vairāk pieredzēt, viņi vēlas to izzināt, viņi vēlas tur iegrimt, lai saprast, kas ir. Viņi var aiziet uz pasaulēm, kur vispār nekā nav, ir tikai tumšs, un vienīgais, kas ir, tu esi tu pats ar sevi un nekas vairāk. Tev nav ne funkcija kustēties, tev nav ne funkcija redzēt, tu esi tikai tu un viss. Un tajā brīdī tu apzinies, ka šāda pieredze nav mans dabīgais stāvoklis. Vēl zemāk vairs nav iespējams, ir tikai viens virziens uz augšu, un katru reizi, kad tu virzies uz augšu, tu tā kā atplaukst gaismā savā priekā laimē par to, kad es biju tik zemu, aizmirsies, kas es esmu, un balstoties uz tā visa, kas ir satikt sevi, ir kaut kas pasakaini, mīloši, pieņemoši, skaists, ka es esmu, un tā tālāk. Tā, vai tas atbildes jautājumu, vai vēlēs kaut ko precīzāk? Precīzāk, jā. Ir, nu, tas sanāk, mēs esam gan izveidu līdz dibenam nogrimuši šajā. Jūs nē. Nē. Ai, jūs varat pateikt? Mēs varētu. Cik tagad cilvēks, ir laiks? Cilvēks ir trešajā, ceturtajā un piektajā. Dimensijā. Jā. Tātā dimensijā, kādā atrodaties tieši jūs, tieši tu tagad ir tikai viens. Tu. Jā. Tā, skaitu pateikt apmēram, cik daudz līdzīgi veidīga dimensijas ir, kā šīs zemiskās pieredzes. Viņas ir vairākas šajā tūmā, jums sasniedzamā līmenī, pārzināmā līmenī, sakomunicējamā līmenī, vismaz trīs tās ir. Nē, es domāju, šeit uz zemes cilvēks es vibrāciju līmeņus. Cik ir daudz trešajā, cik daudz ceturtajā, cik daudz piektajā. Vienalga kādu skaitu mēs pateiksim, ko tas tev dod. Saprast apmēram, nu, kā tas izskatās. Viss ir ļoti labi. Viss ir tā, kā tam ir jābūt. Jums nav iemesls par kaut ko uztraukties. Kas jums satrauc, cik cilvēki dzīvo pagrabā, cik cilvēki dzīvo piektajā stāvā. Tik, cik tur dzīvo, tik arī tur dzīvo. Tik, cik ir pagrabā, tik arī pagrabā. Bet tas ir interesanti. Nu, bet neapšaubām, ka tas ir interesanti. Ko jūs tur pagrabā dariet? Jautājums ir kāds. Kāpēc, cik daudz cilvēka katrs savā līmenī? Jautājums ir arī, kāpēc tu gribi to zināt, ko tas tev dos, jeb kāda skaita, kur mēs nosauksim, ko tas dos? Kopējā aina ir purvīgi, skaista un interesanti. Nav tāda lieta kā proporcija. Katrs cilvēks, katrs individs ir tur, kur viņš vēlās būt. Līdz ar to visi ir vienā līmenī, tur, kur viņi vēlās būt. Līdz ar to tad visi ir vienā līmenī. Bet tad atkal mēs slēdzam iekšā salīdzināšanas mehānismu, kurš ir tik garīgs kā es. Kurš nav tik garīgs kā es, un es gribu zināt, cik tad es esmu pārspējis, piemēram. Tāda, kā jūs saucēt, mērīšanās nekur nenotiek. Par tām blīvajām enerģijām, man vien, atmiņā vienreiz bija mostoties vai sapnī vai kā. Paralizējušās sajūtas? Jā. Jā. Tas tajā blīvumā kaut kur aizpildēja. Tas atspoguļo to, kad ir, var teikt, starp telpa, starp posms, starp vieta, ka principā varētu teikt, nevis tu esi aizpildējis blīvumā, bet tu esi, varētu teikt, kaut kur par vidu, starp pārēji no vienas, enerģētiskās būtības uz otru enerģētisko būtību.
tajā brīdī apzinātos tieši to paralizijas stāvokli, mēs varam sajust, mēs varam izgaršot, mēs varam saprast, mēs varam iegūt sev unikālu pieredzi, izprotot to, sajūtot to, līdz ar to saprotot, kas tas ir, līdz ar to pēc pašas savas vēlmes, jā, tagad būs tas un tas, es jau zinu, kas tur ir, nonākot tur, redzot tur, sajūtot to vēlreiz, tas viss nekas nav, tas viss nekas īpašs, tas viss kāds ir šajā gadījumā tieši, tas ir paralizējošais sapnis, atdalīšanās no ķermeņa tieši tavā stāvoklī, tieši tavā gadījumā ir vairāk tas, kad pēc enerģētiskā ceļojuma, kur tu neatceries, tāpēc, ka tu pārāk daudz domā, pārāk maz jūti, vēl bišķiņ pārāk maz jūti, tev nav bijušas pieejamas atmiņas no tā ceļojuma, kur tu esi bijis, tevi atpakaļ atveda. Tevi atpakaļ atveda, nolika tevi tur, kur tu esi, un tava mazā pieredze apvienoties un atgriezties ķermenī, atspoguļot šo te baiso biedējošo sajūtu, jo tas ir kaut kas vēl nepieredzēts, apzināti prātam pašam un enerģētiskam ķermenim. Tā. Bet vai šeit nesasaucās dimensijas ar frekvencēm kopā? Nu, tas ir tā kā, tas nav tā kā frekvences, tagad mēs pastāstīsim par frekvencēm. Frekvences, mēs vairāk skatāmies uz katru individuālo cilvēku būtības starojumu, tā ir tā viņa frekvence. Viņa iemiesojums joprojām tajā pašā frekvencē rezonē, bet tajā pasaulē, tajā dimensijā, kurā viņš vēlas ieņurkot, ielīst, vai ir vajadzīgi atsevišķi paplašinājumi, vai atsevišķi, kā jūs saucat, extensions, extensions, pagrinājumi. Kā piemēram, astrālais ķermenis, enerģētiskais ķermenis, lai vispār šajā iemiesotos pasaulē, vai vispār būtu šajā pasaulē. Līdz ar to, astrālais ķermenis ļoti daudz spēj uzņemt fiziskās enerģijas, sajust fiziskās enerģijas, uzsūkt tās, lai būtu vēl vairāk sajūtams fiziski. Tā, kāds bija jautājums? Viss labi stāst. Tātad, jūsu dabīgais stāvoklis, jūsu dabīgā būtība vienmēr eksistē un ir noteiktā frekvencē pēc jūsu pašu izvēles, pēc tā, ka jūs pašu noskaņojat. Tas, kā jūs izvēlaties iemiesoties, tas, kā jūs pieredziet, pēc tam atbalstās no tā, jūs pašu izvēles uzņemt atsevišķi enerģijas, jūs pašu izvēles būt atsevišķi enerģijas. Līdz ar to šajā konkrētajā dimensijā vai nu jūs pielāgojoties tam, jūs augtām frekvencēm, un jūs gan fiziski, gan enerģētiski to starojat, vai jūs enerģētiski pielāgojat sev augstākām enerģijas frekvencēm, un jūs sākiet to starot vairāk uz āru un dot tā kā visai fiziskai pasaulē to nedaudz vairāk. Tā, pastāstīsim vēl nedaudz par enerģētisko vibrāciju, kāds bija tas jautājums, enerģētisko vibrācijas noskaņojumu. Mēs precizēsim. Nu, pirmkārt, ir liels prieks, ka jūs te esiet. Nu, man bija jautājums, es viņu varētu tā noformulēt, bet viņu vairāk. Formulējam. Kad es atrodos, piemēram, nu kaut kādā, nezinu, 4., 5., 6. vai 4. vai 3. dimensijā. Nevajag numurēt. Nu, vienalga. Atrodos kādā konkrētā dimensijā, un man ir kaut kāda vibrācija, frekvence, kurā es iedibēju. Tātad tavs stāvoklis ir faktiski, mēs varētu raksturot tāds, vai tas to paskaidros pēc tam. Viena daļa tavas būtības eksistē gaisīgā, brīvā, jūs teiktu, pacelātākā dimensijā, augstākā dimensijā, kur visi ir brīvāks, plusokās, skaistāks. Otrs tavs ankurs ir būt tajā fiziskajā, grūtajā dimensijā, un ar to veidojās svārstība un nesaprašana par to, par šo, par to, par šo. Vairāk tiek veidots tas, kad īsti vēl nav izvēlēts, ko tad es īsti gribu, nav īsti saprast, ko es īsti vairāk vēlos, un līdz tam brīdim, kad nonāks tā skaidrība, par ko es vēlāk vēlos, līdz ar to nonāks tas iekšējais balans un harmonija, par ko es vairāk vēlos. Vai nu es esmu racēja tauta, tad es roku, riktīgu roku, vai es esmu kaut kāds gaisīgs meditātāja cilvēks, ja es to daru, tad es arī to riktīgi daru. Līdz ar to izveidojas līdzsvarotāks, balansētāks enerģētiskais starojums pašā būtībā iekšā. Tā, vai tas kaut ko paskaidro, vai tu vēlies kaut ko precīzāk? Viss skaidrs. Nevar būt balansā rakt un meditēt. Var meditatīvi rakt. Un rokot meditēt. Vai cilvēkam izplešoties apziņai, viņš tā kā citās dimensijās sāk? Cilvēki varētu teikt, apziņa pati par sevi neizplešās. Cilvēks salāgojās ar jau savu plašo apziņu. Tad tās viņa daļas citās dimensijās kaut kā dabiski notiek, ka komunicē savā stāvā. Jā, pilnīgi, absolūti dabiski. Arī jūs neapzināti dabiski, jo katrā mirklī to dariet paši. Neapzināti katrā mirklī. Pilnīgi jūs katrs pārslēdzaties uz kādu nelielu daļiņu savu citu. Bet vienmēr ir jūsu prāts, kas saka, ne, tas esmu es. Ne, tas esmu es. Man pasēja vārds, mans izskats, mans redzējums.
tra, un tad nāk tie citi čuvāki. Ak, Dievs, es jūtu prātā ārsts, es teicu, ka man ir šizofrēnija. Jādzer šaibas un jāliekas mierā. Es esmu es, es esmu es, es esmu es, es esmu tas es, kas es esmu. Tā. Tad ir, nu, tipā... Tad ir joprojām. Jā. Ir individuālās atziņas, un tad ir vēl ideja pa kolektīvu atziņu. Ir tik daudz koncepti, jā, tālāk. Jā, bet tad ir, nu, tad labi tā individuāli. Un tad ir nesaprašana, ļoti jocīgi, starp tik daudz konceptiem, jā, kad rodas nesaprašana. Rodas jautājumi, kur tu tik daudz koncepts esi ņēmis, un kāpēc vēl tie koncepti liekas interesanti? Nu, tad jautājumi drīkst uzdot. Vai drīkst atbildēt jūs, kungs, es cienītais, augsti godājamais? No kurienes ir tik daudz koncepti? Jā, bet tad, nu, no kurienes ir tik daudz koncepti? No pieredzes. Nu, kaut kur uzsmelti viņi ir, jā, pēdējā. Kāpēc? Tu esi viņus uzsmēlis kaut kur Johaidī. Vienkārši pasties, vai šajā brīdī tas tev palīdz atbrīvot tev domāšanu vai nepalīdz? Nu, tieši par šito jautājumu man nebija tāda bagā pārliecīguma. Tagad, kad ir šis pateikts, var uzdot savu jautājumu. No, ir individuālā apziņa. Viņi tur, jā, ir koncepts, nu, mēs jau teicām. Jā, individuāla pieredze, dvēsele, viņi tur pat dimensijā. Individuāla apziņā, dvēsele pieredze, jā. Jā. Bet tad ir ideja, koncepts par kolektīvu. Tad ir prets tas, kas rada nesapratni. Jā, ir kolektīvā tā ideja, vai kolektīvā dvēsele, vai kolektīvā pieredze, kuru pieredze, nu šo, nezinu, zemes pieredze, cilvēks kolektīvā apziņa, vienalga, kas viņa būtu. Un tad ir vēl viena ideja, ka viņa tad tagad šausmīgi tur attīstās, plaukst un pārīt. Nav jau brīnums, ka tev dažreiz galvas sāp, kā var tik sarežģīt domāt tālāk. Un kad tā visa zeme tad pāriet vai jau pārgājas ir citā dimensijā. Jā, jā, jā. Tātad tavs vienkāršākais jautājums ir tā. Kolektīvā apziņa pāriet citā dimensijā, līdz ar to visu zemi pārnest citā dimensijā, balsoties uz cilvēku individuālo vairākumu vēlmi pieredzēt kaut ko jaunu, uz arī to individuālo dvēseļu pieredzi, kas vēlās inkarnēties, lai pieredzētu kaut kādu pārēju, lai pieredzētu kaut ko jaunu. Tātad kurā brīdī rodas jautājums par to individualitāti? Nā, pa individuālā man bija jautājums par to, vai tā jau, nu nezinu, pārēj uz to citu dimensiju, tai kolektīva atziņa ir jau notikusi? Šajā brīdī, uzdodot šos, teiksim tā, vairāk teikums salikto jautājumu, kurš ir mazglos sapīts, jau ir veidojusies tava, kā jūs sauciet, pāriešana izpratnē uz augstāku slāni jau lēnām notiek. Līdz ar to, jau vien uzdodot šāda tipa jautājumus, uzdodot šāda tipa jautājumus, ir atspoguļojums tikai tam, ka tas jau notiek, ka tas jau ir sācies, ka tas jau notiek. Un automātiski tā domāšana, tā pretošanās ir tas, kas vienīgais tev attur. Ja tas notiek, tu jūti, ka tas notiek, tu zini, ka tas notiek, tu vienkārši esi pārliecībā, ka tas notiek. Kāpēc vēl vai konceptus, kā tas varētu notikt, kur tas varētu notikt, vai tas varētu notikt. Ja tas notiek, ļauj tam notikties un vienkārši apsēžamies piramīdā pie kamīna, piemetam spišku, lai deg, kas degdams, viss notiek. Bet šajā griezumā, faktiski, nu, man jau kaut kādu pēdējo gadu ir tāds sajūta, ka kaut kas tāds fundamentāls ir noticis, bet tas kā mūsta. Bet tas mežs izskatās tieši tā pati, ja tikai es viņu uztveru savādā. Un tad man tas jautājums faktiski ir tāds, nu, ja tā kolektīvā, ja tā planēta jau ir pārvietojusies citu dimensiju, viņa ko izskatās tā pati? Tikai... Planēta pati par sevi nepārvietosies uz citu dimensiju. Būs tie, ko jūs sauciet arī tu pats, kas palīdzēs tam notikt, starojot savu, kā jūs sauciet, būtību augstāko enerģiju cauri. Tātad tavs redzējums, tavs gaisīgums, redzot to visu savādāk, jau starot tev iekšā, jūs sauciet no saulespinduma, no vēdara, jau sāk starot arī no sirds ārā, vairāk, vairāk sirsnību, vairāk mīlestību. Tas sasniegs to kapacitāti, ka tas starojums kļūs vēl pilnīgāks, pilnīgi pieskoroties kokam, koks pats sāks starot un plaukt daudz vairāk. Līdz ar to tas starojums kolektīvi notiksies ar katru individualitāti atsevišķi un kopistiski vienlaikus. Tātad vēlreiz, tad, kad tas notiksies, tad, kad tas tuvosies, cilvēkos modīsies augšā ļoti liela izpratne, ļoti liela apziņas stāvoklis, ļoti liels, jūs varētu saukt svētlaimes stāvoklis, izpratnes stāvoklis, ka vienkārši visa daba, viss, kas ir iņķī, ir pasakaini svētlaimes pilns, pasakaini
nu, mēs varētu teikt, mīlestības pilns. Un līdz ar to tā pārējā būs notikusies caur sevis apzināšanos, un sevis apzināšanās automātiski būs atļauja pašai zemē starot augstāku, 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 augstāku enerģiju, jo visu individuālās dvēseles, kas šeit jau ir gatavas tam. Vienīgais, kas nav gatavs, ir cilvēka prāts un domāšana, jo viņš vēl grib nedaudz parakt. Nu vēl bišķiņ, nu vēl nedaudz, jo es pie kaut kā vēl turos. Atlaisties, ļauties, būt, starot, jau ir solis tam, kad visa apkārt enerģija mainīsies. Tātad pāriešana dimensijā notiksies tā. Jūsu enerģētiskā būtība, izpratne pati, aiziet jau tajā citā dimensijā, reizē ar visu izpratni, ko jūs sūtiet ar pa channelingu, ka jūs jūtiet, ka enerģijas pie jums sāk nākt. Tad, kad tās enerģijas caur jums sāk starot zāru, tas jau visu dimensiju formēs, mainīs. Piemērs, ieliekiet video, kur jūs stāstiet par savu skaisto svētlaimes sajūtu internetā. Pastāstiet to no visas sirds. Tie, kas skatīsies, viņi sajutīs tavu starojumu un paši sāks to starot. Paši sāks to starot, līdz ar to arī viņu pašu enerģijas sāks starot, jo viņi paši pielāgojas jau uz tā viļņa, kam viņi ir gatavi. Un tālāk, un tālāk, un tālāk, visa izgaismošanās notiksies caur iekšu uz āru. Vispārējais būs tikai atļauja pārējām tieši to pašu darīt. Tā. Te vēl bišķiņ koncepts klāt, ka tā augstākā enerģija būs arī tā, kas transformēs jūsu fizisko enerģiju. Būs ar tā, kas lēnām transformēs jūsu fizisko enerģiju, jūs gaisīgāk, mazāk fizisku enerģiju. Ēdienu, ko jūs ēdīsiet, liksies smagāki. Ķimikālijas, viss pārējais piesārņojums jums liksies nepieņemams, smagāks, jo jūs nevarat vienkārši tajā dzīvot vairāk. Viss dabiskais iekšējais stāvoklis būs par to, kad ir jau jāveic izmaiņas un tas jāsāk pašam ar sevi. Pirmkārt ar sevi, mainot savu dzīves stilu un viss tam jau ir gatavs. Ir vēl tikai pāris skrūvītes jāpievelk katram pašam, un tad visiem kopā vienu, un tad ir gatavs. Tā viena ir kura. Pārēja pati, pāriešana pati. Atmošanās, ja mēs runājam par kolektīvu atmošanos pašiem, notiks tomēr nedaudz palīdzot un uzskatot un līdzsvarojot, kā jūs saucēt, nedaudz augstākiem spēkiem. Ja pēc šo, kas nebūs skrūvīti pie jums? Atlīdos līdzsvarot, palīdzēt, lai tas nav haotiski, un tas vienmēr tiek vērots, palīdzēts, uzskatīts, lai tas nav haotiski, uzliesmojoši, šokējoši, pārāk spēcīgi, nelīdzsvarot, nebalansēti. Tad tas ir liekas koncepts, ka mums ir ideja, ka viena dimensija ir punkts, divas dimensijas ir kaut kāds tur zīmējums, trīs dimensijas ir tā kā garums, platums, augstums, četras dimensijas ir laiks, tas ir tā kā liekas koncepts, jā? Ja? Mēs teiktu, šis koncepts darbojās jūsu prātos. Arī nedaudz tas tā ir, bet principā... Principā... Kā lai mēs to pasakam par tiem konceptiem, nevaram tā padalīties. Par vienu, diviem punktiem mēs varam teikt, tas eksistē enerģētiskos līmeņos, kā fiziska pieredze jūs to varētu darīt. Bet tā ir pavisam savādāka forma. Tālāk no 3., 4., 5., 6., 7. Eksistē... Tās pašas formas izmaiņas, tās pašas formas transformācijas, tās pašas formas bezgalīgums. Līdz ar to tas lineāls tur vairāk nav taisnis, viņš varbūt jebkāds uz visām pusēm izliekts, joprojām lineārs. Tad, ja man pasaka, ka man ir 8. Dimensijā ķermenis, ko tas nozīmē? Tas uzmē to, ka tevi ir citā laika telpā, citā paplašinājumā, citā frekvences stāvoklī, vēl viens tavs paplašinājums, kas joprojām caurstrāvo tevi pašu šajā slānī, ar kur tu pats šajā slānī var eksistēt. Līdz ar to, tas ar to nozīmē. Tas ietver visus tos pirmais, otrais, trešais, tā kā, ja? Visas dimensijas, principā, jūsu pašu individuālās piedzimšanas sākās no augšas uz leju, nevis no lejas uz augšu. Jūs nākat no augšas uz leju, līdz ar to viss jūsu augstākie līmeņi jau eksistē augstākos līmeņos. Šeit ir, varētu teikt, jūsu manifestācija būt šajā līmenī, pieredzēt to šajā līmenī, būdams šajā līmenī ar šādu ierobežotu redzējumu, lai vēlreiz apzinātos sevi tāds, kāds jūs esat arī 8. Dimensijā. Tad noteikti salāgošanās tur 9., 10. un tad līdz bezgalībai, jā? Nu, līdz bezgalībai nē, bet principā jā. Jā. Vēlreiz mēs neieteiktu jums iekonceptualizēt kādos konceptos, ieteiktos tādos konceptos, kādos jūs vēlaties, jo tas viss tomēr pēc tam jums tāpat kalpos par ierobežojumu. Viss var būt jebkādi, arī tā, kā jūs teicāt. Tā,
sevis nolāgošanu uz atsevišķu vibrāciju, sevis nolāgošanu uz atsevišķu enerģijas vilni, sevis nolāgošanu. Ir tas, kas nosaka jūsu individuālo pieredzi, ir tas, kas nosaka jūsu atrašanās vietu, ir tas, kas nosaka jūsu vēlmi šeit būt, ir tas, kas nosaka jūsu vēlmi pieredzēt, dzīvot tā, kā jūs vēlaties. Ko līdz jūs sev varat noskaņot? Uz vilni, uz kādu stīgu, pievilkt savu stīgu. Es beidzot gribu būt priecīgs, dzīvot brīvi, darīt visu, ko es vēlos. Mēs pieceļamies, un tad tā, nu nē, laikam jau, ka nē. Tomēr vēl tas jādara. Automātiski jūs sevi nenoskaņojiet uz citu viļņa. Jūs sevi cenšieties pēc tam lēnāk noskaņot. Tik līdz kā jūs sevi noskaņojiet savu būtību uz kādu viļni, vizualizējot, redzot, būdams, sapņojot, vēlēties, pieredzot, jūs sevi jau enerģētiski noskaņojiet uz tā viļņa. Automātiski tad, kad jūs sāksiet rīkoties uz tā viļņa, pamatojoties, balstoties, vedot, sekojot tam vilnim, kāds es esmu, noskaņojis sevi, jūs visu domāšana, visa domāšana izmainās. Jūsu reakciju situācijām izmainās, jūsu attieksmes situācijām izmainās, jūsu reakciju situācijām izmainās, līdz ar to jūs jau sākiet dzīvot to, ko jūs vizualizējāt, lēnām tas vienkārši tur būs. Bet cilvēks noskaņot sevi uz augstākām, kā jūs saucat, vibrācijas slāņiem, cilvēks sāk uzreiz sajust visu to, kas attur viņam tur būtu un teikt, pagaidi. Tu taču pati gribēji rūpēties par saviem bērniem, arī tiem, kur vēl nav piedzimuši. Pagaidi, tu taču pati izvēlējies kredītu maksāt līdz 36 gadu vecumam un pēc tam vēl varbūt kādam bērnam kādu kredītu paņemsim. Pagaidi. Un tad tu vienkārši sev pasaki, es saprotu, piedod, bet vairāk nē, es esmu priekpilns, laimīgs cilvēks. Es esmu, kāds es esmu, es daru to, ko es daru, balstoties uz savu noskaņojumu, skaņojumu. Tagad mēs pastāstīsim vēl nedaudz vairāk par skaņojumu, lai tas varbūt jums kaut ko vairāk pastāstītu. Arī iepriekšējā dienā mēs nedaudz jau to stāstījām. Tas ir sekojoši. Es sēžu, vizualizēju, ka es vēlos sev ļoti lielu skaistu un burvīgu māju. Es vēlos sev ļoti skaistu burvīgu māju. Es redzu iekšā, kā es cepju savas pankūkas. Es redzu iekšā, kā es klāju savu skaisto lielo gultu. Es redzu, kā es savus drēbus skapi kārtoju. Es redzu to, es redzu šo, un paliek iekšā tik patīkama sajūta. Automātiski saglabājam to sajūtu, jo tā sajūta jau ir tas dzīves stils, kas visu tavu domāšanu balstīs, lai tu dzīvotu to dzīves stilu, kur tu vizualizē, kur tu redzi, kur tu sapņoji. Bet cilvēks uzreiz noliec to, iekšējā gaisma apklust, un jāiet atkal man rakt. Tātad, noskaņojiet sevi, saglabājot sevi uz tā viļņa, virzoties tuvāk tam vilnim, viss domāšana izmainīsies, visa redzēšana izmainīsies, visa attieksme pret apkārtējiem un no apkārtējiem cilvēkiem izmainīsies. Ja tev likās, ka tev ar to cilvēku nekādīgi nav iespējams neko sarunāt, mainot savu enerģētisko noskaņojumu, pēkšņi visu varēs ļoti viegli sarunāt, jo tu esi balstīts un vadīts pavisam uz cita viļņa. Tas ir kā pavisam cits ceļš, tā ir pavisam cita navigācija, tā ir pavisam cita šosē, pa kur tu virzies, jo to esi tu izvēlējies. Vai nu rakt, vai nu klausīties, būt savā starojumā, noskaņot sevi uz tās frekvences viļņa un ļaut, lai tā sajūta iekšā ir jūsu vadītājs, jūsu dzīves stils, jūsu veids, jo tas jūs tur automātiski aizdīs, jo tas, ko jūs vizualizējāt, arī ir uz tā paša enerģijas viļņa un tīri fiziski viss, kas ir uz viena enerģijas viļņa, atrodas vienā un tajā pašā punktā, vienā un tajā pašā laikā un telpā. Jo vairāk jūs enerģētiskāki paliksiet, jo vairāk jūs sekosiet savai sajūsmai, saviem sapņiem, savām vēlmēm, jo vairāk jūs jauziet savām vēlmēm noskaņot sevi, jo vairāk tuvāk jūs tam būsiet un daudz brīnumānāk viss risināsies. Rakcējs vienmēr rok ceļu uz Maskavu ar lāpstu. Viņš nevar ar lidmašīnu aizlidot uz Maskavu, viņš raks ar lāpstu uz Maskavu ceļu. Kur nu vēl pēc tam, ka viņš vienkārši jau sēžot uz tās lāpes, jau ir Maskavā. Tātad, vēl nedaudz arī tad paplašināsim, pirms mēs beidzām arī tēmu par to, viss, kā tu sevi noskaņo, jau atrodas uz tava viļņa, un viss, kādā vilnī tu esi, atrodas jau tevī, jo tu esi tādu noskaņojies. Gluži tas pats attiecās uz bailēm, depresijas skumjām, viss tas, ko jūs tā pieredziet, arī tas, ja jūsos ir jau tāda enerģija, automātiski viss, kas rezonē tajā pašā enerģijas vilnī, ir jūsos pašos iekšā. Vai tas ir skumjas, bailes, bailīgs čuvak, bailīgs pieredze, tamlīdzīgi. Pati galvenā būtība ir saprast, kas tā ir pa enerģija, saprast, vai tev viņa vajadzīga vai nav vajadzīga. Ja nav vajadzīga, atbrīvojiet, noskaņojiet sevi uz jebkādu citu
čuvaku vibrāciju, uz kādu citu savu dzīves stilu vibrāciju, uz kādu citu savu pasaules vibrāciju, un tas viss vienkārši jums krustām šķērsām riņķī sāks manifestēties, piepildīties un būt. Vai tas palīdz? Vai jūs esat apmierināti? Precizējums vai? Precizējums šodien paliks. Kaisā jūs vēl pašos, ko precizēt. Vēl viena interesants jautājums, man šobrīd viņš tā kā radās tikko, kā ir ar rata fizisku atrašanos vairākās vietās vienlaicīgi? Fiziska atrašanās. Vai tas ir saistīts kaut kādā veidā ar kaut kādu dimensiju pārkāpumu? Piemēru. Nu, es tagad esmu šeit, šajā seminārā, vai, un esmu vēl nu, tur kaut kur mežā, skatos uz kociņiem. Nu, fiziski gan šeit, gan tātad, būdama šeit, tu arī redzi mežu koku un pastaigājies pa mežu un koku. Nu, ar savu fizisko ķermeni, gan šeit, gan tur. Mēs vienmēr teiktu daļa no tā, jo projām tur atrodas. Bet vai fiziskā daļa? Cilvēkiem vēl nav tik daudz enerģijas, lai arī fizisko daļu tur tā strauji pārnestu. Atbildi, vai tas ir iespējams? Jā, tas ir iespējams, ka daļa no jums tur ir. Citi tā var darīt, iziet ārpus ķermeņa, būt patstāvīgi ārpus un ķermeņa saistīt ar to, pat arī tā, ka fiziski ir redzams tas veidols, ka viņš tur vazājās riņķī un staigā riņķī. Kā cilvēku ķermeņas ietekmē? Fiziski atrastos vienākos punktos vairāk ir vajadzīgi tomēr pilnībā pārzināt enerģijas, pilnībā izprast enerģijas, pilnībā saprast tās, kad arī ja tu daļa jau tur esi, vien atliek pievienot, kā jūs saucat fizisku enerģiju, lai jūs tur fiziski materializētos, balsoties uz tās ģenētiskās informācijas, kas jūs jau esat. Jūs vienkārši savu enerģijas daļu tur pat pārnesiet, savu enerģijas daļu tur pat manifestēsiet, kristalizējiet un pēc tam dematerializējiet. Jums ir vajadzīga daudz lielāka pieredze, ko jūs saucat par čakrām, čakru darbību, apziņu, apziņas darbību un vispār lielāku izpratni par to, kā šis visums ir balstīts un veidots. Vai pēc tam var salikties kopā šie ķermeņi? Vai? Tad var darīt visu, ko kā jūs vien vēlaties. Būt 100 katas, kas stāvēs riņķi un pats sev skaidzies un brīnīsies. Radīt jauns visums, jauns planētas, vienkārši ievēloties un būt tā. Arī par to ir daudz, kas jums vēsturēs rakstīts. Tā, mēs vēlamies beigt. Vai ir kāds degošs jautājums, kurš kaut ko grib precizēt? Kā planētas šo te vibrāciju ietekmē? Nu, mūsu kā ķermeņi šobrīd veido mūsu pieredzes, nu. Kā planēta ietekmē. Astroloģija balstīt, pamatojoties, notiks tāda notikuma, šī tāda, nevis uz to, ko mēs vēlamies, bet uz to, kas... Vai tu vari pateikt, uz kā balstoties tev tāpa šis jautājums, tas arī būs tas, kas ietekmē tev šo jautājumu uzdot. Tātad, vai kaut kas ietekmē cilvēkus enerģētiski, fiziski, garīgi, visādās līmeņos? Jā, ietekmē, balstoties uz tavu pašu iekšē enerģijas rezonanci, balstoties uz tavu iekšē enerģisko būtību, vēlreiz tas pats, ko tu vēlies, ir eksistēt tavā vilnī. Tātad pārējais, ja ir kāda ietekmējošā planēta, zemes enerģija, apkārtējie cilvēki arī tevi pilnībā ietekmē, bet pēc tavas pašas izvēles. Teiksim, šodien es gribu ar šo cilvēku satikties. Šodien es vēlos sajust to planētu, šodien es jūtu to planētu. Tā planēta tevi ietekmē. Ko līdz tu apzinies, tā ir tā tās planētas enerģija, tu pilnībā apzināties var atbrīvot un tas tev vairs tik ļoti neietekmē. Mēs vēlamies beigt. Paldies par sarunu. Paldies par atrašanāciju. Izbaudiet šo laiku līdz nākošajai reizei. Tu esi pasargāts, blēvē. Mūti izrunājās. Jā, jūdien. Jūdien? Nodzeries, Nodzeries, Matīs. Mēs kā dzērājies. Nodzersimies. Anonīmais kubiņš. Jā, siltumnīca. Jā, es mieru mākšu kubiņš. Runā par to kāds. Nē, es beigām bija tā atrāk beigt, es pats negribēju vairāk turpināt. Stāvēt tēmē netikām laikam. Pastējums jau pateikt. Bet bija jau gandrīz vienā brīdī, kad bija, kad var satikties ar to savu fizisko un tad arī to gribu ar viņu. Pats sevi, ja? Tas ir pats ar sevi. Tajā mežā, jā, kur sevi satikties.